Noslēgtajā sadarbības līgumā paredzēts, ka Rēzeknes augstskolas studenti piedāvās savas dizaina idejas pilsētas noformējumam, dažādiem svētkiem un svinamajām dienām. Es uzskatu, ka tiešām pilsētai varbūt mazliet jāatkapjas no tāda oficiāla izskata un jābūt mazliet krašņākam un skaistākam. Rēzeknē šobrīd notiek aktīvi būvdarbi. Top koncertzāle un radošo pakalpojumu centrs, mainīts galvenās ielas asfalta segums. Arī šiem objektiem būs nepieciešams profesionālas mākslinieciskas idejas. Ņemot vairāk Rēzeknes augstskolā ir šī dizaina fakultāte, kur tiek sagatavoti jau augstākā līmenī profesionāli dizaineri. Tad šī doma sadarboties tieši ar viņiem, es domāju, nesīs ļoti lielu pienesumu Rēzeknes pilsētā. Līdz šim dizaina programmu studenti savu mācību prakšlaikā ir veikuši dažādus praktiskus darbus pilsētas bērnu dārzu noformēšanā. Tagad viņiem būs iespēja savas spējas un talantu pielietot vēl plašāk. Pie šī noformējuma strādās studenti, un tas ir mūsu tagad trešais un jau ceturtais nākošais kurs, kas ir ļoti atraktīvi un ļoti interesanti pēc savas būtības. Un viņi piedāvā savas idejas, savas skatījumu, savu jauneklīgo studentisko skatījumu. Šis nav pirmais līgums, kas noslēgts ar pilsētas domi un augstskolu, taču, kā uzsver augstskolas pārstāvi, tam būs daudz konkrētāki rezultāti. Šis līgums ļoti spēcīgi iespaidos arī sabiedrisko domu, es tā ceru arī pilsētā, jo mēs parasti uzskatām, ka tomēr pilsēta ir varbūt mazāk pievilcīga ar to krāšņumu, kas varētu būt, bet līdz ar to šeit studentiem, docētājiem būs iespēja dot savu pienesumu pilsētvides sakopšanā. Pirmais studentu veidotais noformējums pilsētniekus iepriecinās jau Lāčplēša dienā un 18. novembra svētkos.